Pirms 118 gadiem 27. janvārī dzimis telnieks, sportists un fizkultūras skolotājs Voldemārs Jākapsons. Kad 2009. Gadā tika atzīmēta Jākapsona 110. Dzimšanas diena, bebrēnieši aizsāka jaunu tradīciju. Novadnieka dzimšanas dienā sarīkoja sporta svētkus, kuru devīze visus šos gadus palikusi nemainīga – visi uz slēpēm. Šī gada sacensību atklāšanā to dalībniekus uzrunāja sporta pasākumu rīkotājs Artis Zvejnieks, Bebru pagasta pārvaldes vadītāja Ilze Pabērza, kā arī telnieka Voldemāra Jākapsona memoriālās mājas muzeja vadītāja Justīne Pastore. Ieradušies bija vairāki desmiti slēpošanas entuziastu, tostarp arī tādi, kuri jaunības un bērnības gados paši personīgi pazinuši Jākapsonu. Skolotāja Jākapsona es piedzīvoju viņa darba gaitu pēdējos 5 gados, un viņš prata iedvesmot. Viņš bija stingrs, prasīgs, jo viņa lozungs bija: uz sacensībām drīkst neierasties tikai divu iemeslu dēļ. Vai nu tu esi slims, vai tu esi miris, vai ceļā uz slimnīcu. Un mēs to tā arī sapratām, ka tas ir ļoti nopietni, bet mums visiem arī ļoti patika to darīt. 1971. Gadā septembrī es sāku Bebru pamatskolā kā fizkultūras skolotāju, un viņš man bija kā padomdevējs. Man tas viss spilgtākais, un es domāju, ka tā slēpošana man no viņa, kad es vēl šodien slēpoju. Starp sacensību dalībniekiem bija arī daudz jaunās paaudzes pārstāvju, jo slēpošana bebros ir vietējās nozīmes nacionālais sporta veids. Es jau piedalos 3. Gadu. Pirmajā reizē man bija pirmā vieta, bet otrajā gadā es nezinu, kaut kas bija ar 3. Vai 4. Vietu, bet un šogad ir 3. Jā. Kamēr bebrēnieši slēpoja un sildījās ar karstu tēju pie ugunskura, Koknesis sporta centrā uz savām pirmajām netradicionālajām sporta spēlēm, atzīmējot ugunīgā gaiļa gada sākumu, pulcējās novada pašdarbības kolektīvu pārstāvji. Tās ir tā, ka mēs ar saviem pašdarbības kolektīviem parasti dejojam vairāk kopā un reizēm ballējamies kopā, bet vajag arī kaut kādas citas atraktivitātes. Un tad izdomājām, ja mums ir tāds sporta centrs, kurā mums vienmēr laipni nāk pretī, tad kāpēc mēs nevarētu uztaisīt tāds, ne jau īsti sportiskas, bet tādas lustiski sportiskas spēles. Tā arī radās. Spēļu dalībnieki pārbaudīja veiklību šautriņu mešanā, uz laiku turot izstieptās rokās improvizētas pudeles, bet uzliekot uz acīm īpašas brilles, bija jātrāpa 5 reizes basketbola grozā. Jauni dejotāju talanti atklājās pieturvietā, kur bija jādejo lambada. Līksmība Nerim vērojot, kā dalībnieki rāpojot uz vēdera, centās aizpūst kārtis līdz finišam. Šajā disciplīnā savus spēkus pārbaudīja arī novada domes priekšsēdētājs Dainis Vingris. Sporta spēlēs piedalījās amatieru teātra komanda, vidējās paaudzes deju kolektīvu Liepavots un Irši dejotāji, Koknesis kultūras nama jauniešu deju kolektīvs, Kapela Aizezeres muzikanti, kā arī sieviešu kora Anima dalībnieces un viņu atbalstītāji. Ļoti pozitīvi. Tas, man liekas, saliedē arī kolektīvus kopā un sportot vienmēr ir labi. Bet gribētos kaut ko varbūt tādu trakāku, atžgārnāku, tur varbūt tādu, nestandarta. Šautriņu mešanu standarts, kaut ko tādu, kaut vai, piemēram, ar glāzīšu brillēm futbolu spēlēt vai dvieļu volejbolu, tāds drusciņu trakāks, tāds neierastāks spēles. Gan komandu spēlēs, gan jautrajās stafetēs uzvaras Lauras Plūce Koknesis jauniešu deju kolektīva komanda. Un jau šobrīd ir nolēmts, ka nākamā gada janvāra pēdējā svētdienā Koknesis pašdarbnieki atkal pulsēsies uz savām nākamajām sporta spēlēm.